Re, viss ēters ir te! Visi, kuri vēlas studēt, no šodienas var pieteikties studijām klātienē. Un uz augstskolām būs jādodas arī daudziem studēt gribētājiem, kuri jau ir aizpildījuši pieteikumus elektroniski. Kadētā un par kurām studiju programmām ir lielākā interese, stāsta Tīna Sidoroviča. Izveidot un apstiprināt pieteikumu elektroniski, neierodoties klātienē, topošais students var sekojošās situācijās. Piemēram, ja vidējā izglītība iegūta šajā vai pagājušajā gadā, ja nav priekšrocības uzņemšanas konkursā un ja studēt gribētājs nav atbrīvots no reģistrācijas maksas. Katrā ziņā ik viens var mēģināt pieteikties studijām elektroniski latvija.lv, bet pieteikums būs jāapstiprina klātienē, ja portālā parādīsies attiecīgais paziņojums. No piedāvāto augstskolu studiju programmu klāsta vienotajā pieteikumā studijām var norādīt pat 10 studiju programmas. Rīgas Tehniskajā universitātē tiem, kam ir drošs elektroniskais paraksts, visu uzņemšanas procesu sākot no dokumentu iesniegšanas un beidzot ar studiju līguma parakstīšanu, iespējams veikt elektroniski. Joprojām savu pieteikumu studijām var iesniegt arī klātienē RTU uzņemšanas punktā Ķīpsalā. Maksa par pieteikumu ir 35 eiro. Cilvēki varbūt sākumā ir tādi diezgan nedroši, bet man liekas viņi atnāk pie mums parunāties pie katras fakultātes pārstāvjiem un tad jau ir redzams tas, ka tā studentu deksme vēlme mācīties un būt jaunā vidē un attīstīties. Tehniskās universitātes iecienītāko studiju piecinieka ir informāciju tehnoloģijas, datorsistēmas, būvniecība, arhitektūra un adaptronika, kas apvieno viedās tehnoloģijas un elektrotehniku. Es zināju jau pirms tam, ka es gribu, jo es zinu, ko es gribu darīt. Tad es zināju, ka tas būs RTU, kur es varēšu to visu dabūt gatavu. Programmēšana, datorsistēmas. Es ne RTU, es uz ALU. Es vienkārši atbalstīju. Es atnācu atbalstīt, bet man pateica, ka es varu pabeigt pieteikšanos arī šeit. Latvijas universitātē elektroniskā pieteikuma apstiprināšana vai pieteikuma iesniegšana klātienē norisināsies līdz nākamās nedēļas pirmdienai gan filiālēs, gan citos vienotajā uzņemšanā iesaistīto augstskolu punktos. Nu, kaut ko jaunu dzīvē vajag. Pašai divi bērni ir, bērni patīk. Universitāte paredz, ka šogad līdzīgi kā pēdējos gadu desmitos populārākās būs datorzinību, juridiskā komunikāciju, kā arī medicīnas programmas. Pagaidām plānots, ka pamatā studijas notiks ierastajā režīmā klātienē. Savukārt Rīgas Stradiņu universitātē, kur iespējams pieteikumu iesniegt pilnībā attālināti, daudz izvēlas ierasties klātienē, lai pakonsultētos uzdotu sev svarīgus jautājumus. Un piemēram uzzinātu, ka jau šobrīd nolemts, ka pirmajā mācību gada mēnesī studijas notiks tālmācībā, bet pirmkursniekiem daļēji attālināti. Šobrīd uzņemšanas laikā mēs reflektantus informējam par šādu scenāriju akadēmiskā gada sākumā. Un jāsaka, ka ir ļoti saprotoša attieksme. Trešajā dokumentu pieņemšanas dienā iecienītākās studiju programmas Rīgas Stradiņu universitātē ir medicīna, fizioterapija, uzturs. Bet sociālo zinātņu studiju programmā līderos ir psiholoģija, starptautiskais mārketings un reklāma, kā arī tiesību zinātnes. Tīna Sidoroviča, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.